Nu, tas jau ir ļoti nopietni. Un esam tūl tam, lai kārtējo reizi jāsaka aizsūtīt austriešus uz otro divīziju, nu, pirmo divīziju, šī relicu divīziju, uz pirmo divīziju. Nu, skatāmies vēlreiz šo izspēlu. Džeriņš, Sotnieks un Saulietis. Tuvējās stūrī, negaidīju šādu metienu ārcerks, tuvējās stūrī, redzam. Bezspēcīgs ir Fabians Vainkandls un četri.